Agrāk pie kapta pamēdz vaļīt nost, tagad bandīts ir saimā un pārbodas, drumā Latvija, politiskā banda, agrāk bija rekets, tagad čaļi pārņem. Konkrēt, ka uz Dombrovas draudiem man izdauzīt zobs, ka tur nav nozieguma sastāv. Ingun, vienu momentu, paņem lūdzu. Šitien te ir policijas atbildi uz Dombrovas draudiem man izdauzīt zobs. Izrādās nav nozieguma sastāv. Nav. Bet es viņiem vairs nerakstu, jo viņiem nekad nav nozieguma sastāv. Bet instant kā būtu, ja es viņam piedraudētu izdaudzīt zobus? Pamēģin. Te ir policijas atbildi. Uz Dombrovas draudiem man izdaudzīt zobus. Negrib palsīt? Nu, nē, nu man jau tā nav. Tā ir jums veltīta. Nē, nu man veltīt, bet te deputāti drīkst atļauties. Draudēt. Deputāti to dara? Jā, deputāti, Dombrava. Vai tad Dombrava nav deputāts? Dombrava nav deputāts? Ir. Tas tas ir pašvaldības vēlēšanās. Ar nav kaut kādu triku, ko es varētu izmantot, teiksim, savām partijām, kā es varētu tikt iekšā, ja man iebalso. Ka? Savīt. Nē? Nu, īstās. Nav nekādu triku. Draudēt cilvēkiem tas ir normāli? Nu, tavā izpratnē, pirms pašvaldību vēlēšanā, tā lai viss atcerās, kādi jūs bijāt nacionāli, kā jūs dzīves ēgāri, ne? Es negribētu tev runāt. Tev nebija vēl uz kuru, man taču nav, tu esi tautas kalps, tev ir manīm jārunā. Tev ir jāatskaitās pa naudu, kuru tu tērē, vai ne? Kāpēc tu grūsties? Tev nav jāatskaitās tautē. Es atskaitos. Ja? Kā tu atskaities tautē? Draudot viņai, ja? Kaut vēlns tevi rava! Tom brava! Kaut vēlns tevi rava! Jo garāks kāds jau vēlns tomur! Kaut vēlns tevi rava! Un tā, dienas atpakaļ man piezvanīja no drošības policijas un pavaicāja, kādi mani plāni uz 16. martu. Vai iešu pie pieminekļa? Saku, nē, neiešu. Nu, ņemot vērā, ka jā, jau viņi piezvanīja, es pavaicāju, vai īkšķis uz leju un šāds ir slogans, Tom brava, kaut vēlns tevi rava, ir kaut kādas rupības? Nē, nav. Tātad tas tik izlietots. Un paldies drošības policijas darbiniekam. Tas ir vienmēr paldies. Nu, Bondar, tu esi vismaz viens no retiem, kuriem meitenes interesē. Tev citi ir tādi, kuriem vairāk tomēr. Te citi virzieni tuvāk. Parādnieks! No zobu dauzītāja brigāde! Jau parādniek, klausies, jūs jau tās smadzenes izdalījāt uz visu komandu? Ko? Iman! Jūs izdalījāt smadzenes uz visu komandu, jums elektorātam un jums varētu noderēt. Jā. Veseļojieties, jums tas būtu steigi jādara. Čau, skuiņi, muzo noklausiet. Te ir policijas atļauj man daudzīt zobus Dombrava. Nē, otrā, Dombrava drīkst daudzīt zobus man. Jo, jā, jo tad nav nopietni izlas. Nu jā. Jo un tad nav nozieguma sastāv. Man īsti, a kā būtu jau otrā diesņam piedraudēt izdaudzīt? Nē. Nu, cik Dievs tik ir mūtā, nu, meitenes jāapsveic, mēs domājam, tev puķīt varētu iedot. Mēs jau vakar bijām. No, nē, mēs domājam, tev varētu puķīt iedot. Jā, paldies. Jā. Jūs jau Zārku piemērjāt, vai nē? Ko? Ienāst, ka vienu reizi vēl pie mums bija. Jā? Un kas būs? Tu arī tā draudi, tā kā Dombrava tagad? Jā? Tu arī daudzīgi zobus. Evo. Zini? Tas ir izaicinājums! Tā jau likās, ka kaimiņš es pret sistēmu. Jūk tur bija, tur to norī, es izsvēru. Pie varas nodevēju jau divus gadus desmitus. Norījuši sambaļu un pēc...